Šīs ir pieci. Un ir laiks pienācis parunāties. Dzīvēs esmu nonācis pie tā secinājuma, ka cilvēkam labākais draugs bieži vien var būt arī ne cilvēks. Daudz dažreiz izsaka tādu frāzi, ka mans labākais draugs ir auto, bet šajā gadījumā mēs nerunāsim par automašīnā, bet mēs parunāsim par dzīvniekiem. Pie mums šodien ciemos ir dzīvnieku patvērsmes Ulubele vadītāja Ilze Džonsone. Sveicināti, Ilze, kā sokās? Labdien, jauki! Ziniet, es uzreiz sākšu tā. Pagājušu piekdienu mums izveidojās neliels mazs incidents šeit te, un kas pievērs arī sabiedrības uzmanību. Un Renārs Zeltīčs, viņš Annai Rozītei lika attēlot sunīti rejošu, un mēs zvanījām uz Ulubeles patvērsmi un pacēla sieviete, kurai lika tā kā pateikt, kas šis ir kas pa sunīti, un Anna Rozīte tā uf, rēja, un sieviete bija ļoti neapmierināta, un izteica repliku Zeltiņam par to, ka viņam ir jāiet ārstēties, un tas sašūmēja sabiedrību, mēs vēlamies pie CLV vārdā, un Renāra Zeltiņa vārdā arī atvainoties par to, ka tā tomēr sanāca. Jā, nu interesants gadījums. Vai jūs bijāt par to informēta? Nē, absolūti nē, bet nu kāpēc cilvēki ir ļoti dažādi un izpaužās dažādi, un ja kāds grib pazvanīt pa telefonu un ierieties, nu droši vien var arī darīt tā. Bet nu, ko es gribētu teikt gan Rozītei, gan Zeltiņam, nu droši vien vajag atbraukt uz lielo līču patversmi, apskatīties uz vietas, kā tas ir, kāpēc tas tā ir, un tad, nu, es ticu, ka viņi vairs nezvanīs un neries telefonā, bet izdomās, kā citādāk palīdzēt. Anna jūtās ļoti slikti, viņa atvainojās vismaz 5 reizes, un arī Renārs tā kā teica, jā, ka tas nebija labākais, bet, nu, no kļūdām mēs mācāmies, un es domāju, ka es ceru, ka jūs pieņemsiet mūsu atvainošanos, un tad mēs varam ķerties pie šīs dienas mūsu tēmas. Sākam. Klau, vai jums ir kāds mājdzīvnieks strādājot dzīvnieku patvērsmē? Pieļauj, ka tāda iespējamība ir. Nu, ja runā par Ulubeles cilvēkiem un Ulubeles darbiniekiem, tad mēs burtiskā nozīmē visi esam apauguši ar dzīvniekiem. Un, protams, ka man ir mājdzīvnieki, man ir divi suņi un divi kaķi. Un kaķi ir izglābt no ielas, un savukārt viens suns ir dāvināts meitai uz 18 gadiem, kas bija ļoti, ļoti sen. Bet, nu, meitai ātri sāk interesēt puiši daudz vairāk kā suns, un tāpēc tas suns tagad neatiec ne soli no manis, es viņam esmu mīļā mamīte un saimniece. Un, protams, no otru sunīti, ko mēs ņēmām, kā mēs ģimenē nolēmām, ka mājās, privāti mājā vajag tādu mazu skaļu signalizāciju, nu, to mēs, protams, ņēmām no patversmes, un suņu meitene signalizāciju sauc Frīda. Un kā sauc kaķus? Kaķis ir, viena kaķena ir Ņurka, no otras ir Poncijs, tie ir lieldienās dzimuši 9 gadus atpakaļ, un sākotnē mēs domājām, ka būs Poncijs un Pilāts, bet nu Pilāts beigās izrādījās Ņurka. Tā dažreiz notiek. Jā, un vecais vācu aitusuns, kam tagad jau rīt 11. Gads, ir ļoti skaistā vārdā Nero. Nero. Starp citu viens producents sevi dēvē vārdā Nero, un tā ir elektronisko deju mūziku. Jā, nu tas ir populārs vārds, un itāļu valodā tas nozīmē melns, un skan labi, un kā visiem vīriešiem vajagot vārdā burtu R, tā kā Nero suns puika ļoti piemērot mūsuprāt. Kā jūs nonācāt, Ilze, līdz Ulubelē? Vai nu tas ir garš stāsts, un droši vien ne šai intervijai, nu droši vien es piedaru pie tiem cilvēkiem, ko iedala pasaules lāpītāju kategorijā, un stāsts par Ulubeli sākās ļoti sen, tas jau bija pagājušais gadsimts, tas tā smuki skan. Jā. Tad šī doma mums virmoja gaisā un sākām mēs, protams, ģimenē un ar dombiedriem, ar pamestiem dzīvniekiem un kā viņiem var palīdzēt. Un tur, kur tagad ir veikals Domina, kādreiz bija vecā VF rūpnīca un tur bija viena liela pamesta suņu kolonija, ko mēs ar dombiedriem dažādos veidos mēģinājām iekārtot, un tad mums paveicās, mēs atradām zemes gabalu, ko iznomāt, un 2005. Gadā nodibinājām biedrību dzīvnieku pansiju Ulubele, vietu pamestiem dzīvniekiem, kam nevar atrast mājas, un tur arī pārvietojām šo VF koloniju, un tā tika dibināta Ulubele. Sakiet, cik daudz šobrīd dzīvnieciņi atrodas Ulubeles patversmē? Nu, Ulubele tagad par šiem daudziem gadiem ir izaugusi jau par vērā ņemam patversmi Latvijā, un šobrīd mēs apkalpojam arī lielo Rīgas pilsētas dzīvnieku patversmi, kas atrodas Līčos,
Un mums ir arī šī pati Pansija Dolas salā, vēl tātad divas patversmes. Un, ja runājam par lielo līču patversmi, tad šobrīd ik dienas tur uzturs 250 dzīvnieki, 200 suņi un 50 kaķi. Tas ir ļoti nopietni. Tas ir tā kā vesela dzīvnieku ferma ar savu sistēmu, ar savu kārtību. Un, protams, kamēr mums valstī būs tā, ka jebkurš cilvēks var vieglprātīgi paņemt dzīvnieku un viņu anonīmi izmest uz ielas, nu, diemžēl nekas nemainīsies. Jā, tu par to es saprotu. Nu, lūk, es dzīvē sev esmu pieķēris pie tādas domas, ka kādreiz noteikti es vēlēšos sev kaķi, un es nevēlos kaķi iegādāties, bet visticamāk es ņemšu kaķīt no patvērsmes. Un ar ko man ir, kas man ir jādara, un ar ko man ir jārēķinās? Vai jūs varat man atbildēt? Nu, vispirmām kārtām jāsāk ar to, ka tam ir jābūt ļoti izsvērtam un atbildīgam lēmumam. Tam nevajadzētu būt kaut kādai tādai mirkļā, emocijai. Nu, parasti lielās dzīvnieku izstādes un kaitē ar to, ka tur ir apmeklētāji un tad iet ar bērniem un bērni ieraug vai mamma, papu, reku, kaķīts un tad ir tāds ekspromptum lēmums, nu pērkam vai ņemam. Nu, pie mums līčos patversmē mēs vienmēr, nu, cilvēki vispirms pazvana, tad mēs sakām, tiešām, lai kārtīgi izrunā, aprunājas ar ģimenes locekļiem, lai nav tā, ka tikai viens no ģimenes grib un pārējie ir pret. Un, protams, ka vislabāk ir, ka visi ģimeni brauc uz patversmi, jo pa telefonu vai internetā izvēlēties draugu, kas tev ilgstoši, ilgas gadus dzīvos mājās, nu nav prāta darbs. Tas ir jāatbrauc pie mums, jāatnāk uz kaķu māju. Mums ir kaķu mājas vidū brīnišķīgs meditācijas dīvāniņš apmeklētājiem. Tur var apsēsties un tad parasti notiek tā, ka tas īstais pats ierāps klēpī. No, viņa tā dara. Jā, viņi tā dara, jo ļoti bieži ir tā, ka atnāk ģimene un jā, mēs gribam pavisam maziņu un pelēku un beigās aizbrauc projām ar kādu strīpainu vai melnu kaķi, kas ir vismaz 8 kg liels un 8 gadus vecs. Tā kā, nu, tā ir jūtu ķīmija un tur nekad nevar zināt, kurš tev iekritīs sirdī. Nu, protams, jābūt līdz ar dokumentiem, par visiem dzīvniekiem ir stingra kārtība, tiek formēta adopcijas protokoli, patversmi patur tiesības arī, nu, pēc tam pazvanīt, apjautāties, kā ir, mēs gaidām arī bildes un skaistos laimīgos stāstus un, nu jā, un visi kaķi ir vakcinēti, protams, attārpot, atblasot, pieaugušie ir sterilizēti, ulubelē var lai piesaistītu un adaptētu dzīvniekus. Mums ir klīnika pašiem uz vietas līčos un saviem adaptētājiem mēs piedāvājam pa pašizmaksu pēc tam sterilizēt gan kucēnus, kas ir izauguši lieli, gan arī kaķēnus. Un tas ir ievērojami lētāk. Sabiedrībā ir man šķiet izveidojies tāds stereotips, ka jāadoptē no patvērsmes dzīvnieku, tad vajag adoptēt mazu un pavisam jaunu, nu nevis tā kā vecu. To, kas jau ir padzīvojis. Kā jūs varētu komentēt šo, jo es uzskatu, ka tā īsti nav taisnība. Ir nevar zināt, kāds tas kaķis izaugs vai tas suns izaugs. Un, piemēram, tas lielais, kas jau ir izaudzis, viņš ir tāds, kāds viņš ir, kā jūs varētu teikt. Jo tiešām es esmu dzirdējis, ka cilvēkai nē, mēs neņemsim to, kas jau ir 4 gadus vecs, bet mēs paņemsim to, kurš ir 3 mēnešus vai 4 mēnešus vecs dzīvnieciņš. Nu, manas domas ir tādas pašas kā jūsējās un, nu, protams, te ir divi faktori, ka visiem patīk mazie, smukie, skaistie. Tad otrs faktors ir, kad no dzīvnieki nedzīvo tik ilgi kā cilvēki, un, protams, tas šķiršanās moments, jo viņš ir vēlāk, jo tas ir labāk, un ja tu ņem pieaugušu dzīvnieku, tad tev tas šķiršanās moments pienāks ātrāk, un tas ir nenoliedzami, jo neviens nav mūžīgs. Bet, nu, es gribētu teikt, ka tā ir tāda labvēļu sirds cilvēku augstākā pilotāža, ņemt no patversmes un palīdzēt tieši pieaugušam dzīvniekam. Un mums ir pēdējā laikā arī ļoti daudz tādi cevišķi tie, kam ir, nu, kas ir pašpietiekam cilvēkam, visu dzīvē noticies ir smuka māja, smuks dārs, viņi atbrauc un paņem, piemēram, jau vecu suni. Nu, kā teikt, lai nodrošinātu viņam tādas foršas vecumdienas. Un tas, man liekas, ir, nu, tas ir ļoti skaisti. Tik tiešām. Mums dzīvē viss ir diezgan nopietni un skaisti reizē, bet kur tad bez humora un smieklīgiem atgadījumiem sakiet? Vai kāds ir kuriozākais stāsts saistībā ar ulubeles dzīvnieciņiem? Tāds, ko jūs tagad uzreiz atceraties, kas jums nāk prātā? Nu, kurioz mums ir ikdienas, jo, nu, tas ir tāds saistīts pakalpojums un dzīvnieki patversmē pie mums nokļūst pārsvarāts ar ķērāju dienestu.
Un tad tie ikdienas kuriozi tādi ir, kad tur, kur anketās ir sarakstīts, ka tas ir, piemēram, puika, tas beigās izrādās meitene vai atkal otrādi, un tad mēs jau esam izreklamējuši, mums tad ir brīnišķīga iespēja visiem palīdzēt dzīvniekiem, un paši mēs palīdzam tādā veidā, mums ir izveidots bezmaksas portāls dzīvniekpolicija.lv, un mēs jau esam salikuši šo informāciju, ka reku šis te vecais puisīts, meklē savu saimnieku un beigās izrādās, ka nevis vecs puisīts, bet vecs omīti. Un, nu, tad ir tā diezgan kuriozi, ka mums pat sociālos tīklos sāk rakstīt pretī ulubēlē, kas ar jums notiek, vai tad nevar pateikt, vai puika vai meitene. Nu, tas tā. Sakiet, vai bieži notiek tā, ka cilvēks tiešām atpazīst, ka viņa dzīvnieci, viņš ir aizmucis, viņš ir nonācis patvērsmē, viņa ieliek un, oh, tas ir mans suns vai tas ir mans kaķis vai tā. Bieži notiekās, ka cilvēki atgriežas pēc saviem dzīvniekiem, kuri vienkārši ir pazuduši vai aizmukuši. No arvien biežāk, jo mums šis portāls dzīvniekpolicija.lv kļūst arvien populārāks, to izmanto ne tikai Ulubēl, bet arvien pievienojas patversmes visā Latvijā. Un mēs Ulubelē par visiem dzīvniekiem sludinājums kopā ar bildēm ieliekam tanī vai nu vēlākais nākamā dienā, kad dzīvnieciņi pie mums nokļūst. Un, protams, šis ir tāds sociālo tīklu un internetu laikmets, un tāpat mēs esam aktīvi sociālos tīklos, padodam Facebookā, Twitterī tālāk to info, un ja ne pats saimnieks, tad draugi rādi, kaimiņi atpazīst, un šī ir brīnišķīga iespēja, kā dzīvniekiem ātrāk nokļūt mājās. Bet, protams, mums ir veci cilvēki, dzīvnieku saimnieki, kas ar internetu ir uz jūras, un tad mums ļoti, ļoti ir nepieciešama, un nu, jau ir arī vesela komanda, vismaz tāds, var teikt, Rīgas pārklājums, brīvprātīgie palīgi, kas drukā ārā šīs te sludinājuma lapiņas no portāla, un izlīmē rajonos, kur dzīvnieciņš ir atrasts. Mm. Un tādā veidā ļoti, ļoti labi strādā šī te sludlapa sistēma, un dzīvnieki ātri atgriežas mājās, mums pat brauc uz līčiem. Veci cilvēki ar šo norauto sludinājumu rokās un priecīgi, un nu, ka viņi ir ieraudzījuši uz ielas šo sludinājumu. Sakiet, kā Twitterī jūs var atrast Ulubēles dzīvnieku patvērsmi? Nu, Twitter konts Ulubēle. At Ulubēle, ja? Jā, vienkārši at Ulubēle. Vienkārši at Ulubēle, un tāpat Twitter konts at zoopolicija. At zoopolicija, tātad ņemiet vērā, at Ulubēle un at zoopolicija. Par sunīšiem, par sunīšu staidzināšanu patvērsmes ietvaros. Sakiet, vai pie jums arī ir jānokārto šī te speciālā tā kā atļauja, kur jāaiziet ir apmācība, kā tas un kāpēc ir jādara, vai Ulubēlē tā nenotiek? Mēs neesam taisījuši tādu speciālu semināru sistēmu vai atļauju sistēmu. Pie mums uz līčiem uz lielo patversmi var braukt katru dienu, palīdzēt staidzināt suņus no 12 līdz 4. Un ar tiem, kam tā lieta iepatīkas un kas ir gan atbildīgi un var veltīt Ulubēles dzīvnieciņiem laiku, protams, mēs vienojamies par individuāliem laikiem, par palīdzēšanas laikiem. Bet nu, tas notiek tā, ka atbraucot uz patversmi, nu, protams, ir jāapģērbjās ērti, nebūtu vēlams tur augstspēžu zābakos vai kurpēs braukt, skriet vai staigāt ar suņiem. Jāuzvelk drēbītes tādas, ko nav arī drusku žēl sasmērēt, jo suņi ir ļoti mīļi un grib lekt augšā daudzi. Un, nu tā, vienvārds sakot, ērts apģērbs, laba griba. Ar suņiem ir jāstaigā nevis ar tiem, ar ko gribās, bet ar tiem pēc kārtas, ko iedod, kam ir jāiet pastaigās, jāklaus tam, ko saka darbinieki. Noteikti atbraucot nevar tā skriet klāt pie suņiem un uzreiz tur kādu štepselēt nost no pavadas vai līst iekšā voljērā, jāpiesakās, jāparakstās lielajā atbildības grāmatā. Un tad jāiet pastaigā ar sunīti minimāli pusstundu, bet nu, tas ir ļoti, ļoti labs veids, kā stresos, birojos nomocītiem cilvēkiem izveidināt galvu, kā saka, mums ir vismaz 200 staidzinātori, kas jums, kā saka, palīdzēs, kā saka, pameditēt skaistajā līča mežā. Un tas ir foršs. Pie mums brauc gan jauni, gan veci. Nu, jā, vēl viens noteikums. Mēs nedodam staidzināt suņus pavisam maziem bērniem. Un tas, tā vecuma robeža patstāvīgi, kad var ņemt suni bez vecākiem, tas ir 14 gadi. Un, protams, var braukt ģimenes ar bērniem, jo tas ir arī ļoti labs veids, kā mācīt bērniem atbildību, atbraukt visu ģimeni.
Un it sevišķi ar bērniem, kas nepārtraukt čīkst, mamma, es gribu suni vai kaķi, un tad uz vietas patversmē tu redzi, ko nozīmē ar viņu staigāt ne tikai šo pusstundu, bet ka tev tas būs jādara katru dienu divreiz dienā, un tas tā parasti tā praktiskā pieredze tā ļoti, ļoti labi iedarbojās. Kā sokās Ulubelē vispār, nu tādā globālā griezumā? Kas šobrīd ir aktuāls, ir pavasaris un varbūt kaut kas ir tas, kas pietrūks ļoti un vajadzīga kāda cilvēka palīdzība vai tieši otrādāk? Nu, mūžīgā aktualitāte ne tikai Ulubelai, bet es domāju, ka visām patversmēm ir cilvēku atbildības trūkums. Un, protams, tā pamatlieta, ko mēs sagaidām, ir, ja noklīdz dzīvnieks, ka cilvēks viņu meklē un brauc pakaļ uz patversmi, jo mēs esam sataisījuši maksimāli visas iespējas gan sociālos tīklos, gan portālos, lai šo dzīvnieku ātrāk ielikt gan bildi, gan sludinājumu. Un, protams, mēs sagaidām, šī ir vislielākā palīdzība braukt ātri pakaļ saviem noklīdušiem dzīvniekiem. Un, protams, otra vislielākā palīdzības, kā patversmi vispār nevarētu pastāvēt, ir bez tiem sirdcilvēkiem, kas izlēma dzīvniekus adaptēt gan suņus, gan kaķus. Un tad nāk visas pārējās lietas, protams, nu, jāsaprot tā, kad par cik Ulubelā apkalpo pašvaldības gan Lielo Rīgas pilsētu, gan Stopiņu novadu, un pašvaldībām pēc noteikumiem ir tiesības apmaksāt jebkuru dzīvnieku uzturēšanu tikai pirmās 14 dienas. Un šis ir ļoti, ļoti īss laiks, lai dzīvnieki iekārtot jaunās mājās, tāpēc sākot no 15. Dienas viss, kas notiek ar dzīvnieku, gan barošana, gan ārstēšana, un, nu, protams, sterilizācijas, viss tas ir tikai pateicoties ziedojumiem. Un palīdzēt tik viens var dažādi, jo mums cauru gadu ir sadarbība ar firmu, mums līčos ir lielie makultūras konteineri, mēs attīstam zaļo domāšanu, katrs var izkrāmēt savu māju vai biroju, vest pie mums makultūru, ja ir ļoti liela apjoma, mēs varam arī vienoties, kad šos konteinerus uzstāda pie jūras office. Tas nozīmē, ka pa katru savāktu makultūras tonu līču dzīvnieciņiem tiek 42 eiro. Tas liekas it kā maz, bet kopā sanāk daudz. Ja pēc iespējas ir vairāk cilvēki, kas šo lietu atbalsta, tad visu gadu mums ļoti nodara gan segas, gan palagi, gan vieļi. Viss var būt lietots, bet tīrs. Un, protams, jāatceras, ka patversmi nav miskasti. Un, nu, nevajag vest, apmēram, attaisīt skapi, paņemt lielo miskastu maisu un viss, kas kādā plauktā ir nederīgs, ieraust iekšā. Jo ir viena lieta, viss, ko jūs šādā veidā atvedat, nesašķirot, tas atņem patversmes darbiniekiem laiku, dzīvniekiem, viņiem jāvēlt laiku šķirojot atvestās mantas. Nu, lūk, tev vārā ņemami ieteikumi cilvēkiem, kas vēlās kaut kādā veidā palīdzēt. Es runājot ar jums šodien sapratu tikai vienu tādu īstermiņu lietu, ko es tiešām vēlos izdarīt. Es apsolos, ka es atbraukšu pie jums 18. aprīlī. Piekdien tā ir, tas ir oficiāli brīvdiena, jūs lielas, strādāsiet. Lielā piekdiena. Es atbraukšu un izvedīšu pastaigā kādu suni. Jauki, turam pie vārdu. Mums būs materiāls. Jā, es apsolos arī ielikt bildi Instagramā un ar dzīvnieciņu, ar kuru es noteikti pastaigāšos. Var braukt arī kopā, jo mums vietu trūkuma dēļ pārsvarā dzīvnieki ir pa diviem. Un tad vajag braukt kopā ar draugu vai draudzeni, un tad tieši viens voljers atbrīvojas, kamēr viņi tīri, jūs staigājat pusstundu pa skaisto līču mežu. Tāds ir plāns 18. vismaz man noteikti. Paldies, Ilze, ka jūs bijāt pie mums šodien. Es ceru, ka klausītāji kaut kādā mērā tika pie informācijas, pie kuras viņi vēlējās tikt, un jūs tiešām izstāstījāt ļoti daudz un ļoti labi. Paldies jums liels. Visticamāk, ka līdz kādai nākošajai reizei, kad mēs parunāsimies vēl, kādreiz noteikti es esmu par to pārliecināts.